Эн-кондитерея, студия – это мое детище. Само название я очень-очень долго придумывала, но мне хотелось выделить буквы «Н». Это первая буква. Эн-кондитерея, студия – это мой лолоюмс. Носаукуму я очень долго обдумаю. Мне хотелось иметь «Н-бурту». Это первый мой вārда бурц. Меня зовут Наталия. Тапец кондитерея, студия – носаут пар «Эн-кондитерея». Mēs izgatavojam ekskluzīvas tortes pēc pasūtījuma. Kāzu tematiskās gatavojam arī lieliem banketiem, gatavojam bērnu saldumu galdiņus, gatavojam daudz dažādus desertus. Cenšamies piedāvāt ko tādu, kā nav mūsu valstī. Visas receptes ir oriģināli radītas. Ļoti ilgi esmu tās izstrādājusi, cenšamies atšķirties no citiem. Un galvenā atšķirība no citām konditorijām ir tā, ka mēs izmantojam tikai dabīgus produktus un īpašas receptes. Daudzus desertus jūs varat nogaršot tikai un vienīgi mūsu konditorijā studijā, jo neko līdzīgu citur neatradīsiet. Visas dekorācijas tortēm, taiskaitā cukura ziedi, ir tikai un vienīgi roku darbs. Ja runājam par kāzu tortēm vai citām lielām tortēm, tad piedāvājam degustācijas, visas garšas pielāgoju individuāli. Katram klientam atrodu īpašu pieeju. Nav nekādu standarta garšu, vienmēr runāju ar klientu, lai noskaidrotu, kas viņam vairāk garšo, un torte būtu tieši tāda, kā gribas. Ļoti daudz laika ieguldu attīstībā. Mācos, apmeklēju visas iespējamās meistarklases pie augstas klases meistariem. Mani interesē viss jaunais. Mūsu konditorija var piedāvāt arī vienkāršākas standarta lietas, kas cilvēkiem patīk. Bet es esmu dziļi māksliniecisks cilvēks. Man kā gaiss ir vajadzīgi nestandarta projekti. Kaut kas interesants, kas sniegs man gandarījumu. Kad sāku gatavot kādu torta, es šajā procesā ļoti ieslīkstu. Varu nedēļām domāt par krāsām dekoriem. Man tas ļoti patīk. Visi nez kāpēc domā, ka tādas tortes maksā lielu naudu. Nē, tas tā nav. Cenu politika mums ir tieši tāda pati kā Rīgā, Latvijā. Nevajag baidīties no cenām. Vienmēr ir iespējams atrast kādu individuālu garšu, dizainu un pielāgot to budžetam. Mūsu konditorija atrodas Dārzaugļu ielā 1B. Var piezvanīt un vienosimies gan par degustācijām, gan tikšanās laiku. Vienmēr esmu gatava parunāt un uzklausīt katru klientu. Salāts, mēs dogovorimся i o degustaciji, i o vremeni posiešenia. I pagovorit prosto, ja vsegda gatava pa telefonu s ļubim.